Cilvēkam vairāk vajadzētu eksperimentēt. Rutīna nogalina prieku strādāt. Ko jūs izvēlēsieties? VRK Travel Tour operators, kas strādā Eiropas tirgū. Augstas kvalitātes ceļojumu organizācija par pieņemamām cenām. Franču rakstnieks raksta, ka ceļojot mēs apgūstam vairāk kā jebkādā citā veidā. Dažreiz diena pavadīta svešumā sniedz vairāk nekā 10 gadu dzīves mājās. В Латвии очень много туристических компаний, которые предлагают свои услуги. Сама по себе идея родилась, чтобы предложить. Latvijā ir ļoti daudz tūru operatori, kas piedāvā savus pakalpojumus. Ideja radās, lai piedāvātu tūres, kas būtu pieejamas visiem. Lai visi varētu ceļot, apskatīt pasauli, un tā arī radās ideja, lai visi var ceļot. Saules starus un tās siltos pieskārienus cilvēki vēlas saņemt cauru gadu, tāpēc iecienītākās vietas ir siltās zemes. Людям нравится тепло. Зимой и летом хочется больше солнца. Люди любят Италию. Cilvēkiem patīk siltums. Vasarā un ziemā gribas pēc iespējas vairāk saules. Cilvēki iecienījuši Itāliju, Franciju, ļoti aktīvi ceļo uz Spāniju. Ziemā vairāk izvēlas Izraēlu, Grieķiju, Arābu Savienotās valstis. Cilvēkus vilina šo valstu kultūra un vēsture. Viņi ne tikai atpūšas, bet arī izglīto sevi. Ceļošana ar autobusu paver pavisam citu skatu uz valstīm. Jebkurā mirklī var apstāties un aplūkot sev tīkamos objektus. Конечно же, это тяжело, если ехать без остановки с Латвии в Италию. Protams, ka tas būtu grūti, ja brauc bez apstāšanās no Latvijas līdz Itālijai. Tāpēc mēs arī apstājamies, piemēram, Prāgā, Vīnē. Līdz ar to ceļojums nepaliek nogurdinošs, pāris stundu brauciens un tad pastaigā pa pilsētu. Cilvēki nepamana, kā paskrien laiks, jo ir nepārtraukti darbībā. VRK Travel panākumu atslēga slēpjas kombinētos ceļojuma piedāvājumos. Еще мы предлагаем комбинированные туры, когда человек отправляется с туром по Европе. Vēl mēs piedāvājam kombinētos ceļojumus, kad cilvēks dodas ceļojumā pa Eiropu ar autobusu, atpūšas, piemēram, saulainajā Spānijā un atpakaļ jau pilns ar emocijām atgriežas ar lidmašīnu. Tāpēc sanāk kombinētās tūres. Cilvēkiem tas ļoti patīk, jo atpakaļceļš no atpūtas ir nogurdinošāks. Ceļošana ir viena no lielākajām dzīves vērtībām, jo tieši ceļojumā cilvēki un ģimenes satuvinās.